Žurnālists Leonīds Jakobsons, kuram pirms nedēļas uzbruka divi nezināmi vīrieši, izrakstīts no slimnīcas. Policijai par notikušo ir divas pamatversijas – uzbrukums saistīts ar žurnālista profesionālo darbību vai personīgiem motīviem. Policija galvenokārt strādā ar pirmo versiju. Turpina Madara Līcīte. Aizturēto pašlaik nav, taču lietas izmeklēšanai piesaistīt likumsargi, kas specializējušies slepkavību izmeklēšanā. Turklāt lieta ir paša policijas šefa un iekšlietu ministra Rihārda Kozlauska kontrolē. Viss tikšot izmeklēts objektīvi un neatkarīgi no dažādiem apstākļiem. Tā šodien Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas deputātiem solīja policijas šefs. Turpinām izmeklēšanas darbības arī mēģinot kontaktēties ar Jakobsonu kungu. Nu, tas mums ir izdevies. Nu, arī vakar bija kontakts. Tad ir divas krimināla procesā divas pamatversijas. Tā ir šis uzbrukums ir saistīts ar viņa profesionālo darbību. Un otrs tas ir saistīts ar personīgiem motīviem. Ķūzis atzīst, ka pats žurnālists ar policiju lietas izmeklēšanā cieši nesadarbojoties. Aizbildinoties ar izmeklēšanas noslēpumu, policijas priekšnieks nevēlējās atklāt, kāds ierocis uzbrukumā izmantots. Šauts brūcis žurnālists nav guvis, taču precīzi brūču rašanās apstākļi būšot zināma ekspertīzē. Man nav pamats uzskatīt, ka šajā lietā netiktu darīts viss, tad šī lieta ir manā kontrolē. Notikušais uzbrukums šodien raisīja arī Saeimas deputātu interesi. Vairāk parlamentārieši bija vienisprāts, ka uzbrukums žurnālistam ir ļoti nepieredzēts gadījums, un policijai tā izmeklēšanai jāpievērš pastiprināta uzmanība. Madara Līcīte, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.